Man šajā nedēļā, jā, šajā nedēļā, vai jau pagājušā, vai šajā, es vairs neesmu. Man atsūti rakstuviet, un viena daļa no viņas man it kā uzreiz derēja, otra daļa it kā nevarēja saprast, man der vai neder, bet viņa man lika lasīt, jo ir lietas tādas, nu, kuras cilvēki kaut kā palaiž garām. Cilvēki palaiž garām un neņem vērā. Un jūs, teorētiski, jums visiem vajadzētu būt cilvēkiem, kur esat šeit, tāpēc, ka jums patīk, gribas lūdījumu. Ja? Vai nu kādi tur citi iemesli vēl varbūt padzen, bet pamatā vajadzētu būt tādiem, kas grib lūdīt Dievu. Un es jums tomēr gribu pateikt, ka ar to vēl ir pamaz. Nu, ja bez lūkšanas nekā nav, vispār runas nav par to, ja, un lūkšana neko nevar aizstāt un viss pārējais, bet ar to vēl ir pamaz, jo Bībelē ir piemēri, kur neviens vien ir bijis, nu, dedzīgs tajā, ko viņš dara, bet rezultāts nav bijis tāds, kā varēja būt. Bieži vien, man necik sen gadījās piedzīvot situāciju, kur cilvēks, kā man liekas, mēģināja darboties gara vadīts, ja? Un es domāju, ko viņš dara vispār tas cilvēks. Un pēc tam, pāris dienas vēlāk, arī citi, kas bija bijuši tajā pasākumā, tur viens cits cilvēks man prasa, ko tu domā par to visu? Es saku, es labāk nerunāšu, ko es domāju par to visu, ja? Jo reizēm, zin kā, ir tā, ka ir gara vadīti cilvēki, un tad ir šitie, zum, ja, un reizēm grūti atšķirt ir, tad mums ir jāatšķir. Un es jums runāšu par to, ka atslēga tiem cilvēkiem, kas lūdz Dievu, ir svarīgi apzināties, ka lūkšana ir svarīga lieta. Vispār tur es nesākšu tajā mesties iekšā, bet Bībla arī rakstīts, ka Dievs devis savu svēto garu tiem, kas ņem paklausa. Ja, un tad paskaidies, ja es teicu, kas lūdz tas dabū, ja? Un tad vēl tur rakstīts, ka viņš dod savu svēto garu tiem, kas viņu lūdz dienām un naktīm. Amen. Jūs nevarat dabūt svēto garu savādāk, kā tie jūs tiešām lūdz Dievu. Bet tur rakstīts, viņš devis savu garu tiem, kas jau paklausa. Amen. Jūs nevarat izmest ārā paklausību. Tāpēc, lai patiešām ticīgs cilvēks varētu funkcionēt tā, kā Dievs sagaida, viņam ir gan jālūdz Dievs, gan jāpaklaus Dievam. Amen. Gan jālūdz Dievs, gan jāpaklaus Dievam. Un tāpēc jums ilsīši rakstiet Ēcieļa 2. nodaļā no 4. līdz 8. pāntam. Tur vispār patiesībā jālas būt pirmā nodaļa kopā, trešā un tālāk uz priekšu, ja? Un vēl man šī rakstuviet patīk ar to, ka man reizēm cilvēki Ēcieļa 2. nodaļa no 4. līdz 8. pāntam. Kamēr jūs šķirat vaļā, Ēcieļa 2. nodaļa no 4. līdz 8. pāntam. Kamēr jūs šķirat vaļā un skaraties, kas jums tur rakstīts, šī ir viena no rakstuvietām, kas man patīk, tāpēc, ka man laiku laikam ir gadījies, ka cilvēki jautā, kāpēc cilvēki krīt, ja? Ēcieļs ir viens no tiem cilvēkiem, kas krīt. Un neviens tā kā nesaka, Ēcieļs nav Dieva pravietis, metam šo grāmatu ārā no Bībeles, jo Ēcieļs nokrita, ja? Ja jūs apstīdieties pirmajā nodaļā pēdējo pantu, kad es to redzēju, tad es nokritu uz savu vaigu un dzirdēju kādu runājumu. Nevienreiz vien krita, ja? Un tas ir, kas notiek, kāpēc viņš krīt, ja? Nu, tad jums ir daļa Bībeles jāanulē, jo arī Daniels krita. Arī Jānis krita, ja, kā atklāsmes grāmatas sākumā, un es varu turpināt. Bet nepar krišanu šodien runa ir, ja. Ēcieļa 2. nodaļa no 4 līdz 8, jums cilvēki, kas tur rakstīja. Arī viņu bērni ir stūrgalvīgi un cietām sirdīm, pie tiem es tevi sūd. Saka tu tiem, tā saka Dievs tas kungs. Vai tie klausa vai neklausa, jo tie ir pretstības pilna cilts. Tiem jāzina, ka pravietis ir viņu vidū, bet tu cilvēku bērns nebīsties no tiem un nebīsties no viņu vārdiem. Jebšu daži un ēršķi ir ap tevi, un tu dzīvo pie skorpioniem, tomēr nebīsties no viņu vārdiem un nebaidies no viņu vaiga. Es mācītājs esmu jau daudzus gadus, ja? Nu, neesmu varbūt tur tik daudz kā viens otrs, bet nu, pietiekoši daudz tojās 20-niekam. Un faktiski ar cilvēki vai jums pasaka, un ja viņi nevar pateikt, tad viņi jums rāda seju. Seju vienmēr var parādīt. Dievkalpojuma laikā, runas laikā, aizlūkšana laikā, ja? Man nav jāprast, kuram patīk, kuram nepatīk. Apstieši tu redzi, kuram patīk, kuram nepatīk, un es zinu, kura vieta viņam nepatīk. Zinu, kā vienkārši momentā var redzēt, ja? Var arī atšķiet no tiem, kur vienkārši noguruši un guļ. Zinu, kā kuram garās. Bet tu momentā var redzēt, ja? Un Bībele saka, nebaidies no viņa vaiga un tā tālāk, no tā, ko viņa runā. Tas gan nevienmēr izdodās, bet no tā.
Jācenšas, bet tu pasludini tiem manus vārdus, lai tie klausa vai neklausa, jo tie nepielādīgi, bet tu cilvēku bērns klausies, ko es tev saku, neesi tu nepaklausīgs, kā šī nepaklausīgā cilts atver savu mutu un ēd, ko es tev došu. Tad aiziet tālāk, es cilts vispār ļoti tāda, nu, ar simboliem pilna grāmata un Dievs runā par to, bet tas, ko es gribēju, lai jūs dzirdat 8. Pantā, tu paklausi, bet tu paklausi. Mūsdienās, tas nav vienkārši, mūsdienās ir svarīgi, es jau teicu, ka mācītājs sadarīgās, ja skatē viet, kāda draudze, cik cilvēki, ko dari, ja? Man savā laikā pasniedzēja Bībeles skolā teica, ka tā, ka viņi satiekās savā starpā, viņi par tiem solgumam prasa, par ko raksti. Jo profesoram pienākās rakstīt grāmatas, viņš, ja tu neko neraksti, tad apmēram tā, nu, tad tu esi bezdarbībā. Tas, ka tu lasi lekcijas, vēl neko nenozīmē. Ja tu neko neraksti, tad tu neko neradi vienkārši, tā kā pasta malā. Un mēs dzīvam sabiedrībā, kur tam, ko tu dari, ir paredzēts rezultāts. Ja nav rezultāta, jums darba alga nemaksā. Pareizu, ka mums rezultāta nav, alga nemaksā. Kristīgajā sabiedrībā cilvēki dzīvo līdzīgi. Ja nav rezultāta, laikam viņš kaut ko dara nepareizi. Šeit ir rakstīts, ka Dievs sagaida paklausību, jau zinot, ka nebūs rezultāta. Viņš jau zina, viņi ir spītīgi, viņu bērni ir spītīgi, un viņi neklaus, un viņi neklausīs. Ja jūs palasīsiet uzmanīgi, Ecēziēlu, jūs redzēsiet, ka neklausa, viņi vienkārši neklausa. Tad, kad Ecēziēls redz tālāk vīziju, viņu ievadņiem rāda, ka priesteri pielūdz elkus, rāda tautas vecai pielūdz elkus. Viņi rāda, kā sauli pielūdz, viņi ne tikai ir nepaklausīgi, viņi neņem vērā. Un Dievs saka, viņš saka, neatkarīgi no tā viņi ņem vērā vai neņem vērā, tev jādara tas, ko es tev lieku. Mūsdienās cilvēki ir pieraduši, ka ja viņi kaut ko dara, būs rezultāts. Paklausība Dievam nevienmēr nozīmē, ka būs cilvēcīgi izmērams rezultāts. Amen. Es jums kaut ko pateikšu. Paklausība pat par sevi ir rezultāts, ko Dievs sagaida. Amen. Paklausība pati par sevi ir rezultāts, ko Dievs sagaida. Un tāpēc tad, kad tu meties lūk Dievu, tad, kad tu gatavojies kalpot Dievam no visu sirds ar lūkšanām, gavēšanām un bību un drebēšanu vispār, jo kā Bībele saka, tad tev jābūt gatavam paklausīt Dievam. Tev vienkārši jābūt gatavam paklausīt Dievam. Amen. Es tagad darunāju par šitiem tur. Caurvieš galvā un kaut kur jāiet, kaut kas jādara, tādu ir pilna baznīca, diemžēl. Neviens viens cilvēks, labi, pilnes pārspīlē, neviens vien skrien no vienas puses uz otru pusi, bet realitāte, kad tu dzirdi Dieva gara balsi, Dievs sagaida, ka viņam paklausīs. Amen. Tāpēc reizēm ir tā, ka cilvēks lūdz Dievu un rezultāti nav. Ir lietas, par kurām tu lūdz Dievu, un Dievs viņas izdara. Jo viņas nav atkarīgs no tā, tu iesi, darīsi vai tu neiesi un nedarīsi. Amen. Dievs izdara tāpēc, ka tu prasī, un tas nav tavā varā. Bet ir lietas, kuras nenotiek tikai tāpēc, ka Dievs sagaida, ka kaut ko darīs. Tu neesi to izdarījis, un nenotiek tas, ko Dievs ir plānojis, lai notiek. Amen? Amen? Skaties. Izraels, kad gāja karot, es vairs necās, kurā tajā karā bija, viņiem ir pateicis, kad tu dzirdēsi soļus tur to koku galotnēs, tad zini, ka tas kungs ir izgājis karot, tad ej. Amen? Viņiem vajadzēja paklausīt. Ar to vien, ka viņi dzirdēja soļus, nepietika uzvarēt, viņiem vajadzēja iet un karot. Amen? Viņiem vajadzēja iet un karot. Tieši tāpat ir arī ir iziešana no Ēģiptes, kad viņi stāv pie upes, pie jūras, kad jūra pašķirās, viņiem pašiem ir jāiet pāri. Amen? Vienmēr Dieva pārdabiskā darbība ir saistīta arī kopā ar cilvēku paklausību. Amen? Tas, ko es jums sākumā teicu, ka Dievs dod svēto garu tiem, kas viņu lūdz. Un tad jūs lasat vēstulēs rakstīs, viņš savu garu devis tiem, kas viņam paklausa. Amen? Nu, tā vienkārši runāja. Jēzus teica viņiem, palieciet Jeruzalemē un lūdziet. Ko viņi izdarīja? Viņi palika un lūdza. Viņi ko? Paklausīja. Amen? Viņi paklausīja. Amen? Paklausība gāja kopā ar lūkšanu. Amen? Tieši tāpēc ir cilvēki, kas ir auglīgāki un mazāk auglīgi. Tie, kuriem paklausība iet kopā ar lūkšanu, vienmēr ir auglīgi. Amen? Vienmēr ir auglīgi. Nu, es jūtu, ka jūs man neticēsiet. Tāpēc es atradu vēl 4 raksturvietas. Derēs? Ko? Derē, vēl 4 raksturvietas. Mīļā man ir raksturvieta apsvērt ar 26. nodaļa 13 līdz 20. Apsvērt ar 26. nodaļa 13 līdz 20. Tur apstulis Pāvils stāsta par savu dzīvi, viņš stāsta par savu kalpošanu, ja? Pāvils ar viens no tiem, kas krita. Gar zemi. Apstudēt 26. nodaļa no 13. līdz 20. pāna. Tur vispār rakstīšs. Da, tur tāds baigais kritiens viņam bija sanācis. Visi kolhos nokrita, kas ar viņu bija kopā. 26. nodaļa. 26. nodaļa. No 13. pāna līdz 20. Klausieties.
Es ķēniņ, dienas vidū uz ceļa redzēju gaismu no debesīm spožāk par saules gaismu apspīdam mani un manus ceļabiedrus. Interesanti, kad es lasīju šīs rakstietes ēķeķēlim, viņš redzēja Dievu godību, viņš tur spilgta gaismu un uguns, un tad viņš nokrit, viņš redzēja Dievu godību. Šeit es lasu par Pāvelu, jeb par Saulu, un viņš saka, kad es redzēju gaismu no debesīm, un es Dievu godības gaismu. Un tad skatījies, ko viņš raksta, mēs visi nokritām pie zemes. Es nosmēju, visi, kas ar viņu kopā bija nogāzās pie zemes, ja? Un tad ir tādi, kuri man reizēm saka. Viņš saka, pagaidu kādi jēga cilvēki nokrita un piecēlās, un nekas nebija. Nu, visi nokrita pie zemes, Pāvels paliek par apostoli, par pāriem nekas nav rakstīts, nezinu, kas viņiem notika. Bet Dievs viņus nogāza gar zemi vienalga. Jā, yeah. Nogāza gar zemi vienalga. Un es dzirdēju balsu ebreju valodā uz mani sakām, Sauls alkot man vajā. Tev grūti nāksies pret dzenoli spārnīt. Es sacīju, kas tu esi, kungs? Tas kungs atbildēja, es esmu Jēzus, ko tu vajā, bet celies kājās, jo tāpēc es tev esmu parādījies, lai tu man kalpotu un apliecinātu. Kā tu man esi redzējis un kā es tev parādījos, lai tev izglābtu no šīs tautas un pagāniem, pie kuriem es tev sūtu, atvērt viņu acis, lai te atgriež no tums gaismā, no Sātana vars pie Dievu, un ticībā uz mani dabū grēku piedošanu un mantojumu svēto pulkā. Tāpēc, ķēniņ Agripa, es šai debesu parādībai neesmu bijis nepaklausīgs, bet esmu sludinājis vispirms tiem, kas dzīvo Damaskā, Jeruzalmē un visā Jūda zemē, kā arī pagāniem, lai tie nožēlo savus grēkus un griežas pie Dievu un dar darbus, kas grēku nožēlas cienīgi. Tā, kad Pāvils saka, tāpēc, ķēniņ, es neesmu bijis nepaklausīgs. Tie, kas lasta Bībeli, jums vajadzētu zināt. Ko tas viņam nozīmē? Viņš kādreiz saka, viņš 62 reizes dabūjis 40 sitienas bez viena. Amen? Amen? Šak, 2 reizes esmu pērts. Dabūjis 40 sitienas bez viena. 39 reizes viņš ir dabūjis. 39 reizes viņš ir dabūjis. Tāpēc pieaugušām vīrietiem, kad tev publiski pērt. Sāp un vēl kauns līdz acīm. Vēl sāp un vēl kauns līdz acīm. Jūs zināt, viņš bija iemests cietumā. Amen? Ar sīlas kopā iemests cietumā. Vībāk pēc daudz sitieniem ieliktas iekštās, cietumā iemest. Viņa kādā pilsētā nomētāja ar akmeņiem, izvilka ārā no pilsētas, domāja, ka viņš ir miris, viņš piecēlās, atgriezās pilsētā pie uz Dievu un aizgāja. Amen? Viņš ir bijis briesmās. Tie vārdi, es neesmu bijis nepaklausīgs, nenozīmē, ka no tā brīža, kad viņš saņēma Dievu vārdu, viņi iesēdināja uz zelta kamieļa, un viņš visu laiku jāja pa Jeruzālēmu un pa apkārtējām vietām, un visi viņam planējās un saņēma Dievu žēlstību, un pūļie viņam sekoja un miljonu palika ticīgi. Ir raksturietas, kur rakstīts, ka viņš runāja un daži palika ticīgi. Teiksim, kāds sievas palika ticīgs? Ir vietas, kur daudz cilvēku palika ticīgi. Amen? Ir vietas, kur notika varenas lietas, un ir vietas, kur viņam vajadzēja mums projām. Amen? Viņa dzīvē bija dažāda, un par jūdiem viņš teica vienā brīdī reiz tā, viņš saka, ja jūs neņemat vērā, viņš saka, es eju pie pagāniem. Viņā neklausījās. Paklausība Dievam nenozīmēja, ka viņam bija ārēji redzama panākuma vienmēr un visur. Amen? Ko tas nozīmē? Tas nozīmē, ka viņa paklausība bija panākums. Viņš nebija neusticīgs Dievam, jo no namturiem galvenokārt prasa, lai viņi ir uzticami. Amen? No viņiem prasa, lai viņi ir uzticami. Tāpēc paklausība vienmēr ir gājusi roku rokā ar gara darbību. Tajos gadījumos, kur cilvēki grib gara darbību bez lūkšanas, viņiem gara darbības nav. Tajos gadījumos, kur cilvēki grib tikai lūkt Dievu un nekad neklausīt Dievu, tur gara darbības nav. Amen? Halo! Tad, kad tu lūdz Dievu, tev jārēķinās ar to, ka Dievs no tevis sagaidīs paklausību. Amen? Ka Dievs no tevis sagaidīs paklausību. Pastieties 9. pantu. Tāpēc ķēniņa Agripa, es šai debesu parādībai neesmu bijis nepaklausīgs. Amen? Neesmu bijis nepaklausīgs. Kad cilvēks lūdz Dievu, un kad viņš cer uz panākumiem, viņš cer uz nepareizo lietu. Normālai lūkšanai ir jāizraisa cilvēkā paklausība. Amen. Normālai lūkšanai ir jāizraisa cilvēkā paklausība. Amen. Tas nozīmē, ka tu padodies Dievam, ka tu padodies Dievam, tu stāv pretīm vēlam, Bībeles, ka viņš bēgs no jums. Amen. Es jums atradu vēl vienu pravietu Jesaju. Pravietu Jesaju atradu. Un tur ir superīgs teksts, 1. nodaļā 19. pants. 1. nodaļā 19. pants. Atcerieties, ko es jums sākumā teicu. Ka, ja es teicu, kas lūdz, tie dabū svēto garu, un tad ir rakstīts vēstulēs, ka viņš devis savu garu tiem, kas viņam paklaus. Amen. Jesaja 1.19. Kā jums patīk teksts, kas tur rakstīts, ko? Viņš gribās būt svētītiem, nē? Ko? Amen. Dikti gribās, vai nē?
Ja jūs būsiet man padevīgi un paklausīgi, tad jūs baudīsiet zemes svētību. Ja jūs būsiet man padevīgi un paklausīgi, jūs baudīsiet zemes svētību. Es klausījos kādu vīru, ne, es lasīju kādu vīru. Vai klausījos? Viņš mācīja. Viņš bija šo rakstuvietu izlasījis un skatās uz savu dzīvi. Trūkst. Viņš ir kā Bībelē rakstīts. Ja jūs būsiet paklausīgi un padevīgi, jūs baudīsiet zemes svētību. Viņš saka, kur ir svētība? Viņš saka, un Dievs runās sirdī, paklausīgs teisi, padevīgs nē. Agri, kur atšķirība? Dievs var panākt, ka tu esi paklausīgs. Ja tu esi padevīgs, Dievam nav jāpanāk, lai tu būtu paklausīgs. Halo? Aizgāja līdz saprašanai? Neaizgāja? Dievs tev var piespiest, lai tu izdari. Un tu teiksi, ka tu esi paklausīgi. Ja tu esi padevīga, tu izdarīsi, ko viņš liek, bez piespiešanas. Pavisam vienkārši. Ir entie cilvēki, kas domā, ka viņi ir paklausīgi tāpēc, ka viņi dara to, ko Dievs liek. Viņi dara tikai tāpēc, ka viņiem bail no Dieva, un Dievs viņus piespiež to izdarīt. Padevīgais izdara bez spiediena. Padevīgais izdara bez spiediena. Nav Dievam jāpieliek pūles, lai viņš to izdarītu. Viņš izdara, ja viņš ir padevīgs. Un tad tur nāk līdz svētība. Tu baudīsi zem svētību. Tu baudīsi svētību. Amen. Cilvēks ienāk dievkalpojumā, viņš ir baudīt svētību. Viņš grib baudīt svētību. Amen. Dievam 3 stundas jāstrādā, lai nebūtu no viņa to, ko Dievs vēlās. Amen. Jāizdara milzīgs spiediens. Dievs sagaida, ka tu būsi padevīgs un paklausīgs. Un tu baudīsi zemes svētību. Amen. Lūkšana ar paklausību vienmēr iet kopā, roku rokā. Tiem, kam tas neiet kopā, parasti ir maz augļu. Jeb tā kā latvieši saka arī aklai vistai gadās mieža grāk. Netīšām sanāca svētība. Trāpīju zem lietas. Dievs sagaida, ka tu būsi paklausīgs un padarīgs. Amen. Jums nepatīk tas, ko es stāstu, vai ne? Ko? Jūs domājat, ka ir recepti, kā var vienkārši pačīkstēt un dabūt? Ūdens labs, labi. Jeremijas 7. nodaļa. Jeremijas 7. nodaļa 22-23. Jeremijas 7. nodaļa 22-23. Atkal par labām lietām, par Dieva apsolījumiem. 7. nodaļa 22-23. Skaties, ko Dievs saka. Jo es jūsu tēviem tanī dienā, kad tos izvedu no Eģiptes zemes, neko nenoteicu. Nec pavēlēju par dedzināmiem un kaujamiem upuriem, bet es tiem devu šādu pavēlu. Klausiet manu balsi, tad es būšu jūsu Dievs un jūs būsiet mani tauta. Staigājiet pa visiem tiem ceļiem, ko es jums pavēlu, lai jums labi klājas. Amen. Šito izlasot vispār vairs nevajag sludināt. Vienkārši izlasi un viss ir saprotams. Vai ne? Jānis man skatās. Tomēr pastāsti kaut ko. Ne, es tev neko nestāstīšu. Tur viss skaidrs uzrakstīts. Tev nav nekas prasīts, lai tu strādā sviedriem vaigā, pūlies, cīnies. Tev prasīts paklausīt. Tev prasīts paklausīt. Izraels viņus neklausīja. Tā vietā, lai klausītu, viņi domāja, es atnesīšu 10 govis un viss būs kārtībā. Dievs saka, bet ja tu mani neklausi, man tavas 10 govis nav vajadzīgas. Amen? Palasi, ja jūs palasītu šos tekstus pirms un pēc kontekstā, ielikt iekšā, jūs ieraudzīsiet, ka viņi ir gatavi strādāt pie tempļa ar govīm, ar kazām, ar aitām, nākt un nest. Jo to arī cilvēki acīm redzot redz, ka viņš to dara. Viņš ir gatavs to darīt. Dievs saka, klausies, man tas nec, es gribu, lai tu man esi paklausīgs. Un tad, kad tu aizēji mājās, es gribu, lai tu izbeidz asins darbus. Es gribu, lai tu paliec taisnīgs, es gribu, lai tu paliec godīgs, lai tu beidz melot, lai tu beidz krāties, lai tu beidz zak. Es gribu, lai tu klausi mani. Es saku, kas ir šodien? Šodien cilvēks ienāk baznīcā intensīvi lūdz Dievu. Iziet ārā, tā kā Artūrs te teica, ja, ka Dievam vajag kalpot vai pielūgt visu nedēļu. Viņš iziet ārā, pirmdienā un turpina darīt to, ko viņš darīs. Saka, Dievs man nemaz nedzird. Lai Dievs tevi dzirdētu, tev jāpārtrauc darīt tev varas darbu, tev jāsāk Dievam paklausīt. Tev jāsāk ņemt vērā to, ko viņš ir teicis. Amen. Ieva, atcerties kāds? Atcerties, Ieva. Man prieks, ka atcerties. Ieva nieks neatcerās, Ieva izlās Bībelē pirmās nodaļas. Kad Ieva sāka sarunāties ar melnu, jeb čūsku, viena no tādām frāzēm ir, vai Dievs patiešām teica? Vai Dievs patiešām teica?
Ko vēl cenšas panākt? Vēl cenšas panākt, lai Dievs sāktu štukot par to, ko Dievs teica, un vai Dievs patiešām tā teica. Lai sāktu viņas galvā rasties idejas par to, ko Dievs teica. Tādi cilvēki nekad Dievam neklausa. Viņi nekad Dievam neklausa. Viņi izveido savu versiju par paklausību, un tad izpild to un saka, kungs, es tev klausīju. Līdzīgi kā ķēniņš Sauls, viņam bija jāgaida pravietis, viņš nevarēja sagaidīt. Viņam bija teikts, iznīcini visu, un atnāk pravietis Samuels, saka, kas tev tur blēj? Viņš saka, kā? Man bija ideja, ka vajadzētu atstāt Dievam to labāko. Un ideja, no kurienes nāca, bija cilvēki, kur teica, klausies, labas govis, davai paņemsim. Labas aicis, davai paņemsim. Un tad mēs daļu noupurēsim Dievam. Un Dievs nav pieejams kukuļiem. Tas nav tā, Dievs teica, iznīcini visu, tagad tu atnāc, atnesi viņam drekno govu, un Dievs saka, ok, es pārdomāju, tu varēji man nepaklausīt. Tu vari apiet likumu. Cilvēki tā dara. Ja vajag apiet likumu, viņi atrod, kam samaksāt, un apiet likumu. Nopietni, un apiet likumu. Pie Dieva tā nevar izdīt. Dievs saka, es tev neprasīju tās govas, es tev prasīju paklausīt. Es tev prasīju paklausīt. Un tik bieži cilvēki to aizmirst. Un tad man atnāk un saka, Āgri, mēs no rīta līdz vakaram lūdzam Dievu, es tā lūdzu Dievu, kāpēc Dievs man nedzird? Un tu jau viņu balsī dzirdi, ka ja viņam pateiks kaut ko, viņš jau iedos tev vietē uzreiz, tūlīt. Man bija, es jums atslodzēju izstāstīšu, tas gan neatiecās tieši šo runu, bet svētdien divkalpojumā Rīgā ienāk viens cilvēks, tur divi, viens bija bombas vorstās, nezinu kāds, ienāk, apsēžās, nodur galvu un aizmien. Aizmiega tik ļoti, ka divkalpojums beidzās, piesēžos viņam priekšā, es domāju, jāmodina, jāatzen, viņš ārā no baznīcas, viņš nevar atstāt. Tā, viņš attaisa acis. Viņš saka, tāds miers nolaidās, viņš saka. Tā iemigu. Es dzirdēju, ka tu runāji pa Kainu Nābeli, saka, jā, pašā runas sākumā es pieminēju kā piemēru, runa vispār par to nebija. No viņa nesa alkohols. Es saku, tu esi iedzēris, nē, es tikai sidriņu, vai ko viņš tur ierāvis iet, bet es esmu ļoti tūl Dievam, ļoti tūl Dievam. Nu, es viņu visu parunāju. Viņš man sāka stāstīt, kas viņš tāds ir. Es teicu, es to mācītāju pazīstu, piesnīšu pārbaudu, noskaidrošu, kas tur ir. Viņš palika dusmīgs. Viņš vilku uz kašķi. Tad viņš man draudēja, viņš saka, dvējiem iedzēsim kā dāliņi, uzzinās, kas es esmu patiesībā un tā tālāk. Es saku, es nedzēru. Ņēmās. Viss dievtums pazuda 5 minūtēs. Vienkārši viss nebija, nu kāds tur dievtums, viņš iedzēra, sēž baznīcā, nogulēja visu predikt. Un par to Dievu tūmu jau viss bija vienkārši viņš, kad jau bija man izstāstījis, cik viņš garīgs, cik viņš tūl Dievam, kā viņš klausās radio un ir mani tēvu dzirdējis un modri ir dzirdējis un ko vēl tik nav dzirdējis. Tad viņš man beidzās paprasīja mobilo telefonu, lai es tiem tā kā iedod, nu vispār iedod, lai viņam ir būt dzīvē, viņam sakar no cilvēkam. Viņš tikko kā apzakts. Viņš gan nezināja, ka man tā tikko kā apzaktie ir jau gadu gaitā rindā stāvējuši, ja? Tikko apzakts. Un es vienreiz viņš saka, man jātiek uz Rīgu, tikko apzakts. Man apnikās, viņi, zināt, ja gribat atšūt bombas, tad viņi iedod naudu, viņš momentā aizmirst par sarunu un par Dievu, par visu, viņš vienkārši iet prom uzreiz. Es gribēju atšūt, iedevu naudu viņam, lai viņš iet uz dzelzceļa staciju, viņš aizgāja pretējā virzienā, es bļauju viņam, es saku, jau stācija ir uz otru pusi. Viņš akvajā, un tad pagriezās, nezinu, vai stūra aizgāja uz otru pusi, neaizgāja uz otru pusi, nekāja. Cilvēki attiecībās ar Dievu reizēm rīkos līdzīgi. Es viņam kaut ko pastāstīšu, un viņš man piekritīs. Dievs jums nepiekritīs. Dievs redz cauri. Amen. Tu vari stāstīt, ja mēs tu, cik tu gribi. Ja Dievs tev ir devis savus pavēles, viņš sagaida, tu viņus pildīs. Amen. Patiesi tieks ir tu Dievam, dara to, ko Dievs liek. Tieks ir tu Dievam, dara to, ko Dievs liek. Skaties, te ir rakstīts, Dievs sagaida, ka mēs viņam paklausīsim. Man joprojām, es tev 1, 2, 3, 4 rakstuviet, es domāju, ja viņi man netic, man vēl ir 5 rakstuviet. Ebrejiem 10. nodaļa, 9. 10. pants. Zināt, par ko tur ir runa? Par Jēzus Kristu. Ebrejiem 10. nodaļā, no 9. līdz 10. pantam ir runa par Jēzus Kristu. Es jau aizšķīru pāri Ebrejiem. 10. nodaļa, no 9. līdz 10. Tur runās par Jēzus paklausību. Tad viņš sacīja, raugi, es nāku tavu prātu darīt. Raugi, es nāku tavu prātu darīt. Viņš atceļ pirmo, lai nodibinātu otru, pēc šīs gribas mēs esam. Ar Jēzus Kristus mēs supur padarīt svētu pavisam. Zināt, kāpēc mēs esam padarīt svētu pavisam? Nevis tāpēc, ka Jēzus naktīs bieži vien Dievu lūdzu līdz rītam.
Zini, kāpēc viņš lūdza? Ģetsemānes dārzā, kāpēc viņš lūdza? Lai viņš varētu paklausīt. Viņš saka, es baidojos un drēbu. Ja ir iespējams, lai tas iet garām, bet ne mans, bet tavs prāts, lai notiek, viņš lūdza un eņģels viņu stiprināja. Atceries? Te ir rakstīts par Jēzus, viņš saka, es nāku darīt tavu prātu. Tā ir mana tēva griba, lai nevienu no tiem, ko viņš man devis, es nepazaudētu. Viņš atnāca izpildīt Dievu prātu un tāpēc, ka viņš bija paklausīgs, mēs šodien esam svēti. Ja viņš būtu atnācis uz zemes un tikai lūdzis Dievu katru nakti līdz gaiļiem, mēs joprojām nebūtu svēti. Halo, kāds man dzird? Viņš varēja lūgt no rīta līdz vakaram un viņam vajadzēja lūgt un viņš lūdza Dievu. Bet lai būtu pilns, pie lūgšanas nāca līdz paklausībam. Un tad, kad viņam vajadzēja iet uz krustu, viņš gāja uz krustu. Tēvs mīl dēlu, jo dēls viņu ko lūdz, jo dēls viņu ko paklausa. Amen? Jo dēls viņu paklausa. Amen? Īstiem lūdzējiem ir jānonāk pie īstas paklausības, jo pretējā gadījumā viņi nav lūdzēji. Halo? Īstiem lūdzējiem ir jānonāk pie paklausības, jo pretējā gadījumā viņi nav lūdzēji. Viņi nav lūdzēji. Viņi ir tā kā ebreji, kur stiep govis, lai visi redz, ka viņi stiep govis, bet paklausības nav. Amen? Ja tu gribi, lai svētība ienāk tavā dzīvē, tas, ko es jums lasīju, ja tu gribi, lai Dieva godība parārās tavā dzīvē, tev ir jālūdz Dievs, lai Dievs tev dod drošu paklausību. Tiem, kas man netic, apustuļi darbi, apustuļiem saka, Jēzus teica, sludiniet evaņģēliju. Dievs viņus apģērba ar spēku un augšienas, svētais gars par viņiem nonāca, viņi sludinē evaņģēliju. Uzrodās farizējiem un saduķējiem saka, viss, šī vārdā vairāk nerunāja. Ko viņi dara? Kungs dod saviem kalpiem Dievu. Ko viņi dara? Viņi lūdz Dievu, lai varētu ko? Paklausīt. Amen? Saka, kungs dod saviem kalpiem drosmi, sludināt tavu vārdu. Amen? Izstiepdams savu roku, ka notiek zīmes un brīnumi tavu svētā kalpu, kungu Jēzus Kristus vārdā. Ko viņi lūdz? Viņi lūdz drosmi. Kam? Paklausīt. Amen? Viņi lūdz drosmi paklausīt. Tāpēc, ja tu iedomājies, ka tu lūgsi Dievu, un kādi cits klausīs? Man tev ir svaigas ziņas. Būs lūkšanas, kur Dievs tev liek lūgt Dievu, un tā ir paklausība, kad tu lūdz Dievu, un kāds klausīs? Dievs darīs to, kas ir jādara. Bet nekad vēl neesmu redzējis nevienu lūdzēju, kuram dzīvē nav mirklis brīdis, viens pēc otra, kur tu lūdz Dievu nevis tāpēc, lai kaut kas notiek, bet tāpēc, lai tev būtu drosmi viņam paklausīt. Hello, amen? Lai būtu drosmi paklausīt. Es gan gribu jūs drusīt, jums reiz arī pabrīdināt. Man interesanti sanāca saruna šajā nedēļā. Ir tāds cilvēks, kurš laiku pa laikam man uzvar. Nevis tad, kad atcerās, bet tad, kad jau ir desmit reizes atcerējies, šakāk, ja es tev kādreiz vanīt, kad es tev atceros. Mēs parunājam, un viņš bija klausījies, nu jau kādu mirušu sludinātāju, mirušu, aizgāja bojā. Avārija, lidmašīnas avārija, aizgājas bojā sludinātājs. Un viņš bija interesanti teica, viņš saka, ka viņš bija lasījis rakstuvietu, un par Martu Mariju atcerties, ja? Nu, ja Ieva atcerties, Martu Mariju atcerās, viņš saps jaunāks nekā Ieva. Un Jēzus teica Martai, viņš saka, Marta, Marta, tu par daudz lietām rūpējies, bet viens lietas tev vajag. Atcerties, ja? Atnāk Jēzus pie viņiem mājās, Marta metās virtuvē ceptu un šmorēt vārīt, ja? Viņai mikroviņa krāsnes nav, viņai nekā nav, viņai viss ir jāgatavo, viņai jātaisa, visa ātri jāstrādā. Un Mašel mierīgi sēž pie Jēzus kājām, Un tad viņš interesanti lieti teica, viņš saka, ja, bet Marta jau nepaprasīja, vai Jēzus ir izsalds. Tur nav rakstīts. Un atnāca izsalgušais Jēzus. Jo skaties, interesanti. Ir rakstīts kādā vietā evaņģēlijos, ka Jēzum gāja līdz sievas, kuras no savu padomu gārā viņam iztika. Un nekur nav rakstīts, ka viņš viņām pārmeties, nu ko jūs man te barojat? Nekur nav rakstīts. Vispār nekur nav rakstīts. Tas nozīmē, ka Jēzus uzskatīja, ka vajag ēst. Ja? Viņš to pierādīja arī, ka viņš pabaroja tos tūkstošus. Atceries? Ja, viņš to pierādīja, ka cilvēkiem ir jāēd. Viņš tad mācekļiem teica, ka ne, jūs viņiem dodiet ēst. Bet Martai viņš saka, Marta, vienas lietas tev vajag. A, ko tad, ja Jēzus vienkārši atnāca viņām parunāt? Nu, pa ceļam. Šaka, ej garām draugu māja, ieiešu iekšā parunāšu. Tikko kā paēd pie kaimiņa, apēdām baroto teļu uz trījiem. Sadalījām. Es un daži mācekļi, vēders pilns. Ne, es tā, Biblēs nav rakstīts, bet jūs pieņemat iespēju.
ka varbūt pirms viņa metās cepiņiem vajadzēja pajautāt, Jēzu, ēdīsi? Jēzu, ēdīsi? Ticīgam cilvēkam paklausība nozīmē, ka nevis tu viņam piedāvā savus pakalpojumus, bet tu klausi, ko viņš tev liek darīt. Kungs, mēs izlēmām. Lika. Svētīgi. Kungs ir izlēmis, ka viņš ir kungs. Un tu esi viņa kalps. Amen. Lūkšanai, kur ir tikai lūkšana par kaut ko, bieži vien ir mazs rezultāts. Lūkšanai, kur ir lūkšana par to, lai es varētu būt paklausīgs Dievam un izpildīt viņa gribu, vienmēr ir rezultāts. Vienmēr ir rezultāts. Amen. Skaties, rakstuviet, ko es jums no ebrejiem lasu. Tā ir Jēzus Kristus paklausība. Ja Jēzus nebūtu paklausīgs, mums nebūtu jaunā darība, mums nebūtu grēka piedošana, mums nebūtu Jēzus asins, kas mums šķīst no visiem grēkiem. Amen. Mēs nevarētu būt ticībā taisnotam, lai es nebūtu salīdzināti ar Dievu. Mēs nevarētu vienkārši baudīt svēto vakarēdienu, zinot, ka mēs baudam, kā es teicu, šī maize ir mana miesa, kur to došu šis kaus jaunā darība manās asinīs. Amen. Lūkšana kopā ar paklausību. Lūkšana kopā ar paklausību. Jēzus bija lūdzējis. Bībala saka, viņš lūdz Dievu. Bija tā, ka viņš lūdz Dievu līdz agram rītam. Kad pirms paklausības dziedzimās dārzā, viņš lūdz Dievu. Amen. Viņš lūdz Dievu. Amen. Tāpēc skaties, mīļie, ir svarīgi, ka mēs nevis vienkārši dzīvojam, kā mums vienā galā, bet mēs klausam Dievu garam. Amen. Bieži vien tās lietas, ko Dievs no mums sagaida, ja dažs cilvēks saka vispār vienmēr tas, ko Dievs no mums sagaida, prasa drosmi. Lai dabūtu drosmi, ir jālūdz Dievs. Vienkārši. Nav, cita varianta nav vienkārši. Tas nav tā, es saņemšos un izdarīšu. Tev ir jālūdz Dievs. Tev ir jālūdz Dievs. Bet tad, kad tu lūdz Dievu, tev jāzina, ka ne upuri viņš no tevis sagaida. Tev paklausība. Amen? Vai paklausība sagaida? Mēs jums kopā pielūksim Dievu, mīļie cilvēki. Es esmu izšāvis visu vārdu, atlūs un atļauju runāt stundu. Es nenorunāju stundu. Man ir tā, ka man jums jāatzīstās, ka man ir arī avis no citas kūdes. Ja? Un tās avis no citas kūdes es plānoju rītdien satikt, jo sistēma bija tāda, mēs jau atvaram atzinosties, ka mēs sēdējām ar sievu, spriedām mājās. Es nākam piekdien plānoju braukt uz Norkalniem, uz nometni, uz jauniešu nometni, un kaut kā man ar tiem Norkalniem gadās tā, ka es mūžīgi atbraucu kaut kādā baigā naktī, mājās ievalkās viss process. A šeit man ir vienkārši. Šeit es pielūdzu Dievu un izdepu tām durvīm, uzkāp trīs stāv augstāk un noliek galvu spilvenu un viss. Negais, ej čučē, es esmu tu mājām, bet man rītdien ir avis no citas kūdes, tā kā rītdien es jūs neredzēšu, es uz citām avīm skatīšos rītdien. Uz Rīgas avīm, viena otra Rīga savs ieradīsies Jelgavā. Tāpēc es labprāt ar jums kopā pielūku Dievu mīļie cilvēki šodien. Un es nezinu, cik man tur tā fiziskā vēlme ir to darīt, jo es esmu šodien uz kājām no 11:00, izņemot laiku, kad es sēdu vakariņas. Bija daži darbi, kas bija jādara, bet neesi arī sēdēju, jā, šodien sēdēju arī. Bet es jau jums pielūdu Dievu. Kāpēc par fizisko stāstu? Tāpēc, ka es esmu pamanījis, ka, ja ir kaut kāds fiziskais nogrums, viņš kaut kā iespaido tomēr, es nezinu, kā jūs man iespaido. Tad reizēm tā tu lūdz Dievu un domā, vajadzētu apsēsties, tu lūdz Dievu, domā, vajadzētu pateikt āmen, laiks jau beigt, ja? Un nevis tāpēc, ka nav ko lūgt, bet tāpēc, ka vienkārši es noguris tev, vienkārši es noguris, gribas iet mājās un gulēt. Bet es gribētu jums kopā pielūgt Dievu un par to, par ko es runāju. Tas, ka jūs lūdzat Dievu, ir pilnīgi pareizi. Vienkārši cita varianta nav. Nekās savādāk nevar saņemt, Bībala saka, ir jālūdz Dievs. Bet lai būt efektivitāte ikdienas sekošanā Dievam. Lūkšanai ir jāiet roku rokā ar paklausību Dievam. Nopietni. Tas ir veids, kā baudīt svētību. Kristus atstāja piemēru. Es teikšu vēl vienreiz, kā jau teicu, ja viņš nebūtu paklausījis, mums nebūtu jaunās derības. Lūdzēju bija daudz, bet viņš bija vienīgais, kurš varēja nomirt uz Golgātas krustu. Amen.
un viņš lūdza daudz. Un viņš lūdza daudz. Zinu, kā bija rakstīts, ka savā zemes dienās viņš ar brēkšanu un daudz lūkšanām ir lūdzis un ir uzklausīts. Un kas ir noticis? Viņš ir atbrīvots no bailēm. Viņš ir atbrīvots no bailēm. Viņš ir atbrīvots no bailēm. Jūs zināt, par ko runā? Runā par viņu Golgotas krustu? Nā, amen. Viņš daudz bija lūdzis, bet viņi neatbrīvoja no paklausības. Viņi atbrīvoja no bailēm. Viņi atbrīvoja no bailēm. Un man gribētos jums pielūgt Dievu, un lai Dievs atbrīvo no bailēm. Lai Dievs atbrīvo no bailēm. Lai mums būs jānomirst uz krusta? Nē, jums vairāk nē. Viņš jau nomira. Sev nomirt, jā. Sev nomirt, jā, uz krusta vairāk nē. Viņš jau nomira uz krusta. Viņš jau nomira. Pat ja kādu piesit krustā, tas vairs nevienu neglāb. Glābšana tikai Jēzu Kristu. Amen. Bet paklausība. Dievam patīk paklausība. Tā ir labāk par visiem upuriem kopā. Amen. Kristus paklausības dēļ. Tu šodien sēdi šeit mazgāts Jēzus asinīs. Viņš lūdza Dievu. Viņš tika uzklausīts, atbrīvots no bailēm, lai varētu paklausīt. Amen. Es ar jums kopā.